A12. Ir šosē no Jēkabpils līdz Latvijas austrumu robežai. Ceļš, kas savieno Latgali ar citiem novadiem, kā arī daudziem tas ir mājupceļš no Rīgas vai gluži otrādi. Ar šādu nosaukumu no pat klājā nācis jauns žurnāls, kura pirmā numura atvēršana notika Rēzeknē, īsi pirms trešā vispasaules latgaliešu saieta. Ideja mums jau rados pirms kāda laika, kad mēs papētījām mūsu plašsaziņas līdzekļu tirgu un saprotam, ka ļoti plašs piedāvājums ir sīša žurnālim. Pavisam mazāks piedāvājums ir tiem, kas interesējas par biznesu, un ļoti mazs piedāvājums, kurus interesē tos tēmas, kas varbūt skar pozitīvas lietas, kas nav zelta noprese. Izdevumā lasāmi pozitīvi stāsti un informācija par cilvēkiem Latgalē un pasaulē. Reportāžas no Latgales ciemiem, aktuāli viedokļi, uzņēmīgi cilvēki, kultūra, reģiona skaistākās vietas, vēstures liktenes stāsti un tradīciju vērtības. Mēs ir uzņēmēji, kuri lepojās ar savu novadu, kuri negrib atstot un negrib purzaceļties ar savu biznesu prom kaut kur uz citu novadu vai uz citu valsti. Un ka jāatrūn laiku arī tādiem vaļas priekiem. Pirmajam numuram es aicinu izlasēt interviju ar Edgaru Kļaviņu, kas ir uzņēmuma Nauk vadētos un īpašnieks, bet jām ar broļu Aivaru ir tāds ļoti interesants lidaparāts. Dzintars Sodoms par Snovis, es paskatāju tādu interesantu citu teicīnu, saka, ka Latvijā vispār ir dzīva par to, ka ir Latgaļa tāda iraidos. Ja tad es tā, divi godi par to dūmoju, par ko tas tā iraidos. Ja tad es atrodu septiņus punktus, kur mēs esam poru visiem. Izdevēji iedvesmojušies no Liepājas reģionālā izdevuma Liepājas vēstules, saprotot, ka Latgalē tā ir viena no nišām, kuras mums dažkārt pietrūkst. Ar ko šis žurnāls ir īpašs Latgalē un ko no tā gaida lasītāji? Iedvesmu jauniem darbiem, jauniem panākumiem, un es šodien nonācu pie vienas tādas atziņas, kad bieži vien saka, ka mēs esam tas, ko mēs ēdam. Bet mēs esam arī tas, ko mēs lasām. Un lasot šo žurnālu, es domāju, ka noteikti mēs gūsim iedvesmu lieliem darbiem. Žurnāla prezentācija, kas norisinājas uz Rēzeknes centrālās bibliotēkas jumta, pilnīgi attaisnoja šī izdevuma moto – patiesi, dziļi, skaisti. Latgalē ir ļoti daudz pozitīvu cilvēku un lietu, ar kurām mēs varam lepoties ne tikai Latvijā, bet arī ārpus tās robežām. Mēs žurnālā A12 pārdodam to skaisto, patīso un dziļo par Latgaļas novadu. Tas nav domas tikai par to, kas notiek Latgaļī. Tas ir arī par cilvēkiem Latgaļā un par cilvēkiem pasaulī. Tie ir arī tīs dzēvis stosti un varbūt tie pieredze, kas jums iraidām. Un, protams, tie viedokļi, kādā veidā mēs varētu saglabot šitam Latgaļie tradīcijas un attaisnot uzņēmēju darbību. Žurnāla izdevējs ir Sija, 5 labas ziņas, kas sola ar labām ziņām par Latgali nāk pie lasītājiem reizi 2 mēnešos.